Re, viss ēters ir te! Latvijā ārkārtas stāvoklis nav izsludināts, bet tas nenozīmē, ka nenotiek gatavošanās brīdim, ja COVID-19 nonāktu arī Latvijā. Šobrīd analīzēs neviens koronavīrusa gadījums Latvijā nav apstiprināts, tomēr spriežot pēc Latvijas televīzijas ziņu dienesta redakcijā saņemtajiem zvaniem, vēstulēm un ziņām sociālos tīklos sabiedrībā ir satraukums un arī neatbildēti jautājumi. Un uz tiem atbildes meklēja mani kolēģi un turpina Aneta Bērtule. Labvakar, skatītāji! Ar koronavīrusu saslimušo skaits ir pārsniedzis jau 81 tūkstoti un vairāk nekā 2700 cilvēku no jaunā vīrusa ir miruši. Absolūtais vairākums no viņiem Ķīnā. Ar šiem datiem gan nepietiek, lai varētu precīzi noteikt, cik bīstams vīrus ir, bet mēs varam skatīties uz tendencēm un tās rāda, ka aptuveni 80% jeb 4 no 5 koronavīrusa slimniekiem to pārslimo vieglā formā. Bet kuras sabiedrības grupas tad ir visvairāk apdraudētas? Un lūk, pēc šiem datiem redzams, ka tie ir cilvēki gados. Ja vēl līdz 50 gadu vecumam mirstības rādītājs ir mazāks par 1%, arī līdz 60 tas nav liels, 1,3%, 60 līdz 69 gadi, 3,6%, tad virs 70 gadu vecuma jau vīruss ir bijis liktenīgs 8% saslimušo, un no pacientiem, kas vecāki par 80 gadiem, dzīvību ir zaudējuši teju 15% saslimušo. Tiesa, vecums nav vienīgais bīstamais faktors saslimstot ar koronavīrusu. Lielāku mirstību sekmē arī dažādas saslimšanas un visvairāk sirds un asinsvadu slimības. Katras desmitais šo slimību pacients cīņu ar koronavīrusu neuzvar. Veicinošs faktors ir arī diabets, starp tā pacientiem mirstība pēc saslimšanas ar koronavīrusu 7,3%, 6,3%, ja ir hroniskas elpceļu slimības, apmēram tikpat arī pie paaugstināta asinsspiediena, un mirstību veicinošs faktors cīņā ar koronavīrusu ir arī vēzis. Līdz Latvijai vīruss vēl joprojām nav atnācis, un ko darīt, lai arī neatnāktu, respektīvi, kā nesaslimt. Par to mana kolēģa Ģirta Zvirbuļa sižetā. Latvijas iedzīvotāju reakciju uz ziņām par koronavīrusa izplatību vistiešāk izjuta aptiekas. No zāļu tirgotāju plauktiem īsā laikā pazuda šādas te sejas aizsargmaskas. Mediķi gan skaidro, ka veselam cilvēkam, kurš nav kontaktā ar slimnieku, šādas maskas lietošana nav īpaši liederīga. Drīzāk būtu jāpadomā par citiem veidiem, kā sevi pasargāt. Slimību profilakses un kontrolas centrā skaidro, masku lietošana vairāk ieteicama nevis veselajiem, lai pasargātos no infekcijām, bet gan jau apslimušajiem, lai pasargātu apkārtējos. Maskas pasargātu cilvēkus no persona, kura infekcioza, un ja šī infekcioza persona, kura izdalā šitas sikos pilienus, kuras satur vīrusu, izdalā apkārtējā vide, un ja šī infekcioza persona izmanto masku, vīrus nelidos tālāk par dažiem centimetriem no sejas, nebūs tie 2 metri vai metrs, kas ir kā parastajos apstākļos izplatās vīrus. Lai izvairītos no saslimšanas ar COVID-19, jāveic līdzīgi profilakses pasākumi kā gripas epidēmijas laikā. Pirmais un galvenais mediķi ieteikums ir bieži un rūpīgi mazgāt rokas ar ūdeni un ziepēm vai notīrīt tās ar dezinfekcijas līdzekli, kurš satur vismaz 70% etanola. Klepojot un šķaudot, ieteicams izmantot vienreiz lietojamās salvetes un pēc tam nomazgāt rokas. Tāpat vajadzētu kārtīgi vēdināt telpas, kurās sanāk uzturēties. Vīrusu pārnēsās ikspāņi un iespējams arī citi eksotiski dzīvnieki. Tādēļ speciālisti iesaka ārvalstu braucienos izvairīties no neaizsargātu kontaktu ar tiem, kā arī nelietot dzīvnieku izcelsmes pārtikas produktus, kas nav pietiekami termiski apstrādāti. Ģirts Zvirbulis, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija. Jā, tātad galvenais kārtīgi mazgāt rokas, vislabāk ar spirtu saturošu dezinfekcijas līdzekli, un te jāsaka, ka sociālajos tīklos jau izplatījies apgalvojums, ka alkohols no koronavīrusa ārstē arī iekšķīgi. Taču nē, Pasaules veselības organizācija šādu informāciju noraida. Bet, protams, vīrusam turpinot izplatīties iedzīvotājiem arī Latvijā rodas arvien vairāk jautājumu, un uz galvenajiem no tiem tagad mēģināsim atbildēt. Viens no biežāk uzdotajiem jautājumiem – kā koronavīrusu vispār atpazīt? Un ar ko tas simptomu ziņā atšķiras, piemēram, no gripas? Un tad, diemžēl, jāsaka, ka ne ar ko.
Tātad galvenie simptomi ir temperatūra, savus klepus un grūtības elpot, bet tie, protams, ir arī citām vīrusa saslimšanām raksturīgi simptomi. Un ar aizdomām pie koronavīrusu pie ārsta būtu jāvēršas tad, ja pēdējās nedēļās ir būts Ķīnā, Irānā, Dienvidkorejā un arī Ziemeļitālijas reģionos. Vai arī, ja simptomi parādījušies pēc cieša kontakta ar kādu citu, kurš tur tikko pabijis. Un atgādināšu, ka tad gan nevajag doties pie ģimenes ārsta, bet zvanīt uz 113, kas tad arī tālāk organizēs analīžu veikšanu. Un šeit arī nākamais skatītāju jautājums, kā tiek veiktas analīzes. Un tātad iespējamo slimnieku aizved uz Latvijas infektoloģijas centru, bet netiek ņemtas asins analīzes, bet gan iztriepes no aizdegunas un rīkles. Rezultāti ir gatavi aptuveni 6 stundu laikā, un Latvijā šādas analīzes līdz šim veiktas jau 32 reizes. Saslimšana nav konstatēta nevienā no tām, un tomēr cilvēki interesējas, kā koronavīrusa gadījumā notiek ārstēšana. Vakcīnu vai šim vīrusam specifisku zāļu pagaidām nav. Ar antibiotikām vīrusa saslimšanas neārstē vispār, tā kā ārstēti gluži vienkārši tiek tie simptomi, kas pacientam izpaužas. Un vieglākos gadījumos arī koronavīrusa, tāpat kā citus vīrusus, var vienkārši pārslimot mājās, iespējams pašam to nemaz nezinot. Vēl cilvēki prasa, vai no koronavīrusa var izārstēties un pilnīgi noteikti izārstēties var, līdz šim to ir izdarījuši jau vairāk nekā 30 tūkstoši koronavīrusa slimnieku. Bet mēs turpinām sekot arī, kā attīstās situācija ar Latvijas valsts piederīgo, kura atrodas vīrusa dēļ no ārpasaules izolētajā viesnīcā Tenerifē. Vakar jau vēstījām, ka viņa pamostoties no rīta pēkšņi sapratusi, ka viesnīca ir norobežota un pamest to nav iespējams. Turklāt sieviete ir 7. Grūtniecības mēnesī. Šodien ar viņu sazinājāmies vēlreiz un lūk sarunas fragments. Šodien ir savāda diena, jo ir sajūta, ka koronavīrus viesnīcā ir atcelts. Pusdienas tika pasniegts pie kopējiem galdiem. Protams, es tur negājējis, bet savādi, ka vakar visiem lika palikt savos numuros, bet šodien izturās tā, it kā nekas nebūtu noticis. Vai jums pa šo laiku ir paņemtas analīzes? Es tikko kā vērsos pie ārsta, mani apskatīja un teica, ka pēc stundas atnāks cits ārsts, kurš varēs paņemt analīzes. Un tad, ja būšu veseli, man no šajienas atbrīvos. Jā, un noslēgumā daļa sociālo tīklu lietotāju uzskata, ka Latvijas īstenotie piesardzības pasākumi ir nepietiekami un būtu, piemēram, jāpārtrauc avioreisi ar vīrusa skarto Itāliju. Bet, kā mums norādīja slimību profilakses un kontrolas centrā, šāds solis nenestu efektu, ja vien Rīgas lidost un arī valsts robeža netiktu slēgta pilnībā. Un šādas soļus Eiropas Savienībā pagaidām neapsver.